Jānis Krastiņš 20 gadus bijis narkotiku un alkohola atkarību varā. Sācis lietot pusaudža gados un tikai tagad pēdējos 5 gadus dzīvo atturībā. Atteikties no vielām mēģinājis vairāk kārt. Es pats esmu piedzīvojis kliniskās nāves, pārdozēšanas, pašnāvības mēģinājumu. Man ir apstājusies pēc sirds. Vienreiz mans tēvs izglāba, principā. Man ir nomiruši cilvēki blakām, kurus es mēģināju atdzīvināt. Šīs visas lietas, lai cik arī dīvaini neizklausītos, viņš man neapstādināja. Mani apstādināja nogurums no dzīves, no šīs dzīves. Es biju pārguris kaut ko mēģināt visu laiku saglābt ar savām metodēm. Un es vairs nezināju, man bija kaut kādā veidā jāpadodas. Un es sāku lūgt palīdzību. Tagad jau pāris gadu viņš mēģina palīdzēt arī citiem. Braukā pa skolām, lai stāstītu par atkarībām un to profilaksi, un arī palīdz nostāties uz kājām tiem, kuri vēlas tikt vaļā no savām atkarībām. Procesam nepalīdz narkotiku pieejamība. Tās tagad var pasūtīt un saņemt teju, neizejot no mājas. Tie man ir telegrama, kā tagad jauniešiem pat no mājas nav jāaiziet dažreiz, ka tev paskastītē iemet. Līdz ar to, protams, kad es sākās kaut kāda neliels, nezinu, vai konflikts mājās, vai kaut kas man nepatīk, vai kaut kas man notiek skolā, un es nespēju tik galā ar savām emocijām, iespējams, tas brīdis, jā, ja man ir telegrama, viena poga un man ir pie mājas, un tas, protams, atvieglo to, jā. Mediķi ceļ trauksmi, strauji pieaudzis ar narkotikām saistīto izsaukumu skaits, aizvien vairāk pārdozēšanas gadījumu, arī ar letālu iznākumu. Lūk pāris piemēru no neatliekamās palīdzības izsaukumiem šogad. Sieviete, 35 gadi, gulējusi besamaņā lielveikala tualetē, blakus redzama šļirce. Mediķi viņu pusstundu mēģina reanimēt neveiksmīgi. Jaunietis, 17 gadi, vectēvs atrada viņu guļam besamaņā savā istabā. Divas mediķu brigādes ilgi cīnās un reanimē. Vēl ceļā viņš neelpo, slimnīcā nonāk ļoti smagā stāvoklī ar mazām izredzēm uz atveseļošanos. Antidotus mēs arvien lielākos daudzumos dodam, jo tās sintētiskās narkotikas, ko viņi lieto, viņi ir tādiem piejaukumiem, kur tīri nedara naloksons vairāk. Nu, neteiksim, ka neder, bet drīzāk tās sintētiskās vielas, kas ir piejaukumi jau, viņi ir lielākos daudzumos nekā tā pamatviela. Mm-hmm. Un tas nozīmē arī, ka var biežāk gadīties situācijas, ka viņi ka ir letāli iznākumi jau aizbraucot. Slimnīcās nogādātie bieži ir ļoti smagā stāvoklī. Narkotika pārdozēšanas dēļ gada pirmajos 3 mēnešos miruši jau vismaz 4 cilvēki, kuru nāvi konstatējuši izsauktie neatliekamās palīdzības mediķi. Viņu dati liecina, ka ikdienas izsaukuma skaits saistībā ar narkotisko vielu lietošanu pieaudzis pat par trešdaļu. Turklāt tagad daudz biežāk jābrauc pie jauniešiem vecumā līdz 24 gadiem. Ja 2019. Gadā tādu izsaukumu bija 390, tad pērn jau 609. Kā izskatās pārdozēšana no malas? Tā noteikti būs gārkšana, zila seja, visticamāk, ka kaut kur tuvumā mētāsies vienkārši injekcijas šļirce. Vai, nu, vienmēr jau ir atlocītas rokas. Smagajos stāvokļos visbiežāk pie vainas sintētiskās narkotikas no opioīdu grupas. Agrāk tas bija fentanils, ko dēvēja arī par suņa prieku, bet tagad šo nišu strauji pārņēmušas jaunās nitazēnu grupas vielas. To saturs un koncentrācija mēdz būt neparedzama, kas rada ļoti bīstamas situācijas. Par to brīdina gan ārsti, gan policija. Jau tā saucamā nitazēnu grupas atvasinājuma, ja, kas ir ārkārtīgi bīstama tādā ziņā, kad ir nesaprotams, un to policija arī apstiprina, nesaprotams šis te sastāvs pulvera, jo bieži vien viņš nav kārtīgi sajaukts, un līdz ar to ir ļoti liela koncentrācija šiem te opioīdiem vai šiem te nitazēnu atvasinājumiem, kur ir arī dažādi ķīmiskie piejaukumi. Un pēc Amerikas pētījumiem es esmu iepazinusies un lasījis, ka viņi uzskata, ka viņš ir apmēram 20 reizes spēcīgāks par fentanilu. Kas fentanils bija, nu varētu teikt, dažus gadus atpakaļ, bija ļoti populārs. Narkoloģijas centrā pēc palīdzības vēršas aizvien vairāk ielaistu pacientu. Stacionāri pērn palīdzības sniegta vairāk nekā 1,5 tūkstotim pacientu, kas ir vairāk nekā 2 iepriekšējos gados.
Neatliekamās palīdzības mediķi stāsta, ka pēc izsaukuma intensitātes viņi var nojaust, kur un kādas kvalitātes vielas pievestas. Pēc policijas datiem skaitliski visbiežāk konstatētā narkotika gan Latvijā ir marihuāna. Tā pērni izņemta divreiz biežāk nekā psihotropie medikamenti, kas ir otrajā vietā. Tikai mazliet atpaliek amfetamīns un tam jau seko jaunie sintētiskie opioīdi. Mūs satrauc lielais marihuānas patēriņš patreiz Latvijā. Jo pateicoties šai te marihuānai, kas varbūt nav tāda, kā bija 5 vai 10 gadu atpakaļ, bet ir ar daudz spēcīgāku iedarbību, ar daudz lielāku šo te aktīvo vielu vai tetrahidrokanabinolu koncentrāciju, kas izsauc bieži vien dažādas psihotiskas traucējumus un izsauc arī dažādas psihiatriskas slimības, pāsinājums vai pat izprovocē kādu psihisku slimību. Tas ir ārkārtīgi bieži tagad. Savukārt pretējas tendences redzamas ar narkotikām saistīto noziegumu skaitā. Tas sarucis uz pusi salīdzinot ar laiku pirms pandēmijas. Ja 2018. un 2019. Gadā bija reģistrēts ap 2500 šādu noziegumu gadā, tad pērni tikai nedaudz vairāk par 1000. Nē, mēs nesakam, ka ir narkotiku mazāk. Mēs sakam, ka viņi ir kļūsi neredzamāka. Jā. To sekmējis pandēmijas periods. Covid laiks narkobiznesu padarījis daudz latentāku, turklāt dažādu valstu izmeklētāju lēš, ka šai laikā virtuālā tirgus izrāviens noticis pat par 10 gadiem uz priekšu. Diemžēl šie čati ir ātri izveidojami, ja tur ir vajadzīgas dažas sekundes, ja ir šis te cilvēku loks, kas uzreiz iesaistās, tad tā nav problēma un arī aizturot kaut kādu zināmu grupu, ja, un šos te grupas dalībniekus, mēs saprotam, ja, kad šī komunikācija bijusi tīri grupas ietvaros, tās pašas Telegram, ja. Bet, divas minūtes un ir jauna grupa, ja, faktiski. Tā kā, tā ir šobrīd neatrisināta problēma, bet tās reāli ietekmē arī, protams, šo te statistiku. Eiropas mērogā sekmīgākās un vērienīgākās operācijas pēdējos gados notikušas pēc lielu narkotīklu, īpaši šifrētu tālruņu platformu uzlaušanas. Tas deva iespēju arī, piemēram, pirms 2 gadiem Latvijā apturēt kravu ar tonnu hašiša 15 miljonu vērtībā.